Dāmas un kungi, mēs arī turpinām, kā Skarpetes kungs iezīmēja, tātad pētījumus ar kontinuitāti, ar turpinājumu, un kādu turpinājumu šim pētījumam saskata labklājības ministrija un pētījuma nepieciešamība un tā mērķi labklājības ministrijas skatījumā. Sagaidām ar aplauciem Jāna Mužniece, labklājības ministrijas valsts sekretāra vietniece. Labrīt, ministras kundze, labrīt, Skarpetes kungs, labrīt, eksperti, konferences dalībnieki un arī labklājības ministrijas kolēģi. Starp Skarpetes kunga iezīmētiem jau šiem galvenajiem secinājumiem un pirms mēs pārējam arī pie detalizētas pētījuma analīzes un izklāsta, atļaujiet man izstāstīt, kā no Latvijas, no labklājības ministrijas puses, kādēļ šis pētījums ir tik svarīgs un kādēļ un kā mēs pēc tam šos secinājumus izmantosim. Labklājības ministrijas īstenotā Eiropas sociālā fonda projekta iekļaujoša darba tirgus un nabadzības risku pētījumi un monitorings ietvaros ir īstenot zinātnisks pētījums par sociālās atstumtības riskam pakļauto bezdarbnieku iespējām iekļauties darba tirgū. Sociālās politikas veidotājiem nevien Latvijā, bet arī citur pasaulē nākas uzklausīt pretējus viedokļus par sociālā atbalsta mehānismiem un atbalsta pasākumu jēgu un lomu. Uz pierādījumiem balstīta politika, kas pamatota ar objektīviem no pētījumiem izrietošiem secinājumiem, ir labs pamats politikas priešlikumu izstrādēji un sniedz atbalstu lēmumu pieņemšanas procesā. Politikas plānošanas, ieviešanas un izvērtēšanas labā prakse nosaka, ka rīcība politikas pasākuma ietekme un efektivitāte ir jānovērtē regulāri, vismaz reizi 5-7 gados, lai lemtu par nepieciešamajiem uzlabojumiem pasākumu saturā un atbalsta nosacījumos. Darba tirgus politikas jomā visaptverošs zinātniskais pētījums tika īstenots 2012. 2013. Gadā un to veica Pasaules Banka. Pasaules Bankas pētījuma secinājumi tika ņemti vērā izstrādājot priešlikumus darba tirgus politikas pasākumu pilnveidei, īpaši pilnveidojot pasākumus ilgstošajiem bezdarbniekiem un citām bezdarbnieku un sociālās atstumtības riska grupām. Pasaules Bankas secinājumi tika iestrādāti arī ministru kabineta apstiprinātajās iekļaujošās nodarbinātības pamatnostādnēs 2015. 2020. Gadam, kas ir nozares atslēgas dokuments. 2017. Gadā Labklājības ministrija Latvijai jau esot OECD dalībvalsts statusā piesaistīja OECD ekspertīzi, lai novērtētu, kā mūsu īstenotie pasākumi ir palīdzējuši cilvēkiem. Tik lielā mērā nodarbinātības valsts aģentūras darbs un organizētie atbalsta pasākumi uzlabo bez darba esošo izredzes darba tirgū. Kā mēs varam vēl vairāk samazināt darba tirgus neatbilstības, izmantojot tos instrumentus, kas ir mūsu rīcībā? Otrs jautājuma bloks – atbalsts visneaizsargātākajām iedzīvotāju grupām. Kā sociālā palīdzība un aktivizēšana pasākumi viens otru papildina? Un kā palīdzēt tiem, kas bez darba ir jau ilgstoši? Zinātniskais pētījums tika īstenots OECD pētījuma sērijas cilvēku sasaisti ar darba vietām ietvaros, kas sniedz iespēju Latvijas situāciju salīdzināt ar OECD valstu rādītājiem, kā arī iegūt secinājumus un rekomendācijas, kas balstītas uz valstu labāko praksi un pieredzi iekļaujošas nodarbinātības jomā. Pievēršot īpašu uzmanību sociālās atstumtības riskam pakļauto grupu iespējām iekļauties darba tirgū. Priecājos, ka mums izdevās vienoties paplašināt zinātniskā pētījuma ietvaru. Līdz ar OECD augstas raudzes starptautiski salīdzinošu rīcību politiku novērtējumu ietverts Latvijas detalizēts aktīvās darba tirgus politikas pasākumu ietekmes izvērtējums, izmantojot īpaši šim pētījumam izstrādātas ekonometriskās metodes,
ar kuru palīdzību iegūtie rezultāti ir zinātniski pamatoti. Pētījumā izmantoti savienoti administratīvie mikrodati no 4 datu bāzēm. Nodarbinātības valsts aģentūras, Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras, Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes un pašvaldības sociālās palīdzības datu bāzes. Pētījuma rezultātus Labklājības ministrija izmantos, lemjot par atbalsta pasākumu pilnveidi, kā arī veicot iekļaujošas nodarbinātības pamatnostādņu 2015. 2020. Gadam vidusposmu izvērtējumu, kā arī diskusijās ar Eiropas komisiju par nākamo struktūru fondu plānošanas periodu ieguldījumu jomām. Un nobeigumā es vēlos pateikties visiem ministrijas nodarbinātības valsts aģentūras, Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras, Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes kolēģiem, Sociālās iekļaušanas politikas koordinācijas komitejas locekļiem, kā arī SIAS DZDAC darbiniekiem, kas bija iesaistīti šī pētījuma tapšanā. Vēlos pateikties arī pašvaldībām par atļauju izmantot sociālās palīdzības uzskaites sistēmas datus. Un visbeidzot pateicība vadošajiem pētniekiem no ICD puses – Teodorai Ksenojani, Jonathanam Leinam, Friedricham Pošelam un Irinai Možājevai no Latvijas Universitātes. Paldies un veiksmīgu darba dienu! Paldies, Mužnieca kundzei!